Laba diena! Esiet sveicināti TV 24 skatītāji. Klāt ir otrdiena, 17. februārs, un tas nozīmē tikai un vienīgi to, ka ieskatīsimies nedaudz dziļāk sporta pasaulē iekšā, kas tad tur īsti ir noticis un kas vēl arī notiks. Un lai uz to atskatītos, ar jums studijā šobrīd esmu es, Jānis Labucis, un mans uzticamais sporta draugs, sporta kolēģis Jānis Celmiņš. Čau, Jāni! Sveicināti! Šodien runāsim mēs par vairākām lietām. Runāsim gan par basketbolu, gan par hokeju, gan par tenisu, gan arī par to, kas ir vēl interesants noticis pasaulē sporta jomā. Piemēram, par to, ka Manny Pacquiao un Floyd Mayweather, vai tad viņi īsti cīnīsies tajā Las Vegasā vai necīnīsies. Nu, to mēs arī noskaidrosim raidījuma gaitā. Un raidījuma otrajā pusē paskatīsimies, kas jauns Latvijas badmintona pasaulē. Proti, pie mums ciemosies Latvijas badmintona čempions Niks Podosinoviks, tas raidījuma otrajā daļā, bet nu gan ķersimies vērsim pie ragiem. Kas mums ir noticis sestdienā un svētdienā? Sestdienā un svētdienā ir noticis tas, ka slavenajā Madison Square Gardenā Ņujorkā, vienā no pasaules, nu ja ne pasaules slavenākajā hallē sporta būvē, ir notikusi Nacionālās basketbola asociācijas zvaigžņu spēle. Nu, lūk, šajā zvaigžņu spēlē rezultātu 163-158 uzvarēja Rietumu komanda. Varbūt varam arī ielūkoties, kas tad īsti šajā spēlē notika, nu un kas, ko mēs varējām tur vērot. Diemžēl latviešu spēlētājs neviens šajā spēlē nepiedalījās. Nu jāsaka, nu jā, nu tiešām diemžēl, bet nu ko padarīs. Varbūt kādreiz būs arī kāds latvietis, kā telekās mēs vispār varam kādreiz cerēt uz zvaigžņu spēlē latvietu kād redzēt NBA. Es noteikti ceru, ka pavisam drīz, nu gan Porziņš, gan Dāvis Bertāns ir runā, ka varētu tikt visai augsts izvēlēt draftā. Nu redzēsim, kurā gadījumā par Porziņu vispār tās optimistiskas tās draft prognozes ir. Skaidrs, ka līdz NBA ir viens solis, pēc tam vēl arī nu, skaidrs, ka līdz tajai zvaigžņu spēlē tas solis droši vien varbūt vēl platāks. Bet ne, kurā gadījumā skaidrs, ka cerības vienmēr ir. Nu, tieši tā, ja mēs vēl skatāmies spēlē, tad Rietumu komanda pēc pirmās ceturtdaļas bija iedzinējos ar 15 punktiem. Bet nu, puslaika izskaņā izdevās viņai arī pietuvoties un samazināt deficītu līdz pat minimumam. Nu, un pēc tam, protams, ka visi spēlētāji arī tā arī turpināja spēlēt. Nepiespiesta aizsardzība bija neliela, bet kas NBA zvaigžņu spēlē tomēr rašīgi no pārējām zvaigžņu spēlēm? Nu, tur tomēr mēs varam redzēt, ka spēlētāji skrien, viņi dar, viņi tiešām cenšas būt eksplozīvi. Nav tā kā citās zvaigžņu spēlēs, ka mēs vienkārši nu, redzam nu, šausmas pat pretīgi dažreiz skarīties patiesībā uz tām zvaigžņu spēlēm. Vai ne? Nu, tieši tā. Nu, basketbols arī tikai kontakta spēle, bet nu, tas kontakts varbūt nav tik, viņi varbūt nespēlē tik cieši aizsardzībā. Kā varbūt ikdienā, ja? Kaut gan, nu labi, par NBA mēs arī zinām, ka tur vienmēr uzbrukums dominēs pār aizsardzību, lai kā arī nebūtu. Bet, nu, ja mēs salīdzinām kaut ar to pašu NHL zvaigžņu spēli, nu, tad manā skatījumā tas basketbols zvaigžņu spēles ir krietni viens skatāmāks. Un es domāju, ka te tiešām bija ko redzēt, un lai gan nu, tiešām nu, tā aizsardzība varbūt viņš brīžiem neizstās pēc basketbola, bet nu, lielāko maču gaidu nu, pieteikami interesants tas mačs. Tieši tā, šeit mēs varam redzēt arī vecais vīrs Dirks Novicis, kas tikko triec bumbgrozā no augšā, kā nu, dabūja izspēlēties un parādīt sev no visām labākajām pusēm praktiski visi spēlētāji. Ja mēs skatāmies statistikas ailēs, ļoti interesanti, ka Kevins Durants nospēlējis 10 minūtes un gūst tikai 3 punktus. Tims Duncans arī nu, līgas vecmeistars 15 minūtēs tikai 2 punkti, bet nu, katrā gadījumā bez punktiem zvaigžņu spēlē nepalikt neviens. Par rezultatīvitāti runājot, rezultatīvākais un, protams, arī spēles līdz ar to vērtīgākais spēlētājs bija Russells Westbrooks 26. Minūtēs, kas, starp citu, bija tikai 4. Lielākais spēles laiks viņa komandā. Russells gūt 41 punktu, un līdz ar to viņš tikai par vienu punktu atpalika no visu laiku rezultatīvākā spēlētāja, kurš spēles laikā iegūst 100 punktus no Wilt Chamberlain, kurš kādreiz 60. Gados iemet 42 punktus zvaigžņu spēlē. Līdz ar to Russells Westbrooks tikai par vienu punktu no viņa atpalika. Nu, un tur arī 29 punktu Jamesam Hardenam, arī ļoti rezultīva spēle, savukārt Austrumu konferencē zaudētājiem LeBronam Jamesam 30. Un Kyle Korvers, starp citu spēlētājs, kurš pēdējā brīdī ielēca zvaigžņu spēlē, 21 punktus un uzmin kādā veidā visu punktu gūt ar trīs punktniekiem. Protams, nu tas, ko Kyles Korvers arī vislabāk dara. Tas par zvaigžņu spēles statistiku, vairāki rekordi.
arī pārspēt. Jā, man vēl gribējās pieminēt to, ka šī zvaigžņu spēle noteikti paliks atmiņā ar to, ka ļoti daudz traumu, savainojumu un ļoti daudz aizstāto spēlētāju. Nu, katrā no komandām būtībā tur bija 4-5 spēlētāji, kas tika iebalsoti, kas tika šajā sastāvā, kurus beigās aizstāja citi spēlētāji. Daudz runāts par tiem savainojumiem, kad slodzes ir lielas NBA un spēlētāji varbūt izvēlas ir tur tā pauzīt pietiekami gari ir un izvēlas nedaudz, tā teikt, apārstēt brūces un, nu, tā kā, nu, jebkurā gadījumā šogad tā zvaigžņu spēle varbūt nebija tik spilgta kā citus gadus, ja mēs skatāmies to lielo zvaigžņu virzienā. Mm-hmm. Ja mēs vēl pastāmies statistikā piezīmes, ko ir izdarījuši spēlētāji zvaigžņu spēlē, 3 piezīmes rietumu komandu visu kopā uzsitus, 6 piezīmes uzsitus austrumu komandu. Rekordi šajā spēlē vairāk ir kritušie starp zvaigžņu spēļu vēstures datiem. Piemēram, punkti puslaikā. 27 punkts Rasels Vesbruks iemet pirmajā puslaikā, uzstādot jaunu zvaigžņu spēles rekordu. Tāpat arī visvairāk izdarīt metienu no spēles puslaikā. 11 arī Raselam Vesbrukam. Visvairāk izdarīt metienu no spēles kopā. 28 arī Raselam Vesbrukam. Tāpat arī ir jauns rezultivitātes rekords krītis kopumā, kā jau minēja, rezultāts 163-158. Nekad vēl iepriekš tik rezultīva spēle Nacionāla basketbola asociācijas zvaigžņu spēlē nebija bijusi. Līdz ar to jauns rezultativitātes rekords. Tāpat arī visvairāk izmesto 3 punktu metienu 25 rietumu komandai, visvairāk iemesto 3 punktu metienu kopā abām komandām 48, vienmēr sakot. Un vēl pāris rekords šeit ir, tai skaitā arī soļu metienu precizitātes rekords starp abām komandām, kas tagad ir 86,6%. Jā, sakot, nu, tā kopumā globāli skatoties uz šo spēli, ko mēs varētu pateikt? Spēle bija interesanta vai nebija interesanta? Spēle bija pietiekami interesanta. Redzam, ka Vesbruks ir, teiksim, tā mērķiecīgi gājis uz rezultīvākā spēlētāja lomu. Ja mēs pastāmies uz pārējiem spēlētājiem, cik ir izmestie metieni, tāpat arī vispārējie rādītāji, tur mēs redzam. Tāpat mēs varam secināt, ka šobrīd visu zvaigžņu spēlē rupjākais spēlētājs bijis Carmelo Antonijs, ja, divām piezīmēm. Divām piezīmēm rupjākais spēlētājs. Ai, un pasies, Carmelo Antonijs. Arī, nu, it kā New York Knicks viens no līderiem, 14 punkti tikai, 2 piezīmes uzsits. Neviens rezultīvs piespēles, nu labi, nu zvaigžņu spēle, nu cilvēks aizgāja un uzspēlēja savam priekam, vai ne? Tieši tā, nu tā kā arī būtībā lielās zvaigznes arī to dara. Nu tieši tā. Labi atpūšās, labi pavada laiku, tāpat viņiem ir daudz tie labdarības pasākumi NBA Cares, kur arī, es domāju, pietiekami daudz spēku tiek atstāts, bet nu tas viss Amerikā piedars pie lietas un tas tikai apsveicam. Jep, un kas vēl mums? Mēs jau pagājušā redījumā noskaidrojām, ka tie trīs galvenie, kas ir zvaigžņu spēle, ir 3 metienu konkurss un Slam Dunk konkurss. 3 metienu konkursā Stefans Karijs no Golden State Warriors, nu fenomenāls sniegums, protams, tā skaitā pēdējā fināla metienos, viņš 13 metienus pēc kārtas pat raidīja grozā, līdz ar to arī pelnīt uzvaru 3,5 metienu konkursā, bet nu ko, 3-punktnieks mēs tur metam un priecājamies, ka metien krīt iekšā. Slam Dunk konkurss, paskatāmies, Zeks Levīns, 4, nu diezgan iespaidīgi dunk, es gribētu teikt, varētu ar Kristap Dargo laikam mazliet pakonkurēt Zeks Lavīns, vai ne? Es domāju, pilnīgi mierīgi, jā. Tur Kristapam būtu ko pacensties. Kur ir Zeka Lavīna galva, kad viņš triec bumu grozā no augšas? Praktiski pie stīpas mēs redzam, viņš lec, vai ne? Un lec, un viņš zemē nekrīt, un visu laiku viņš praktiski lec uz augšu. Beigās viņš piezemējās, nu un tie triecieni grozā no augšas diezgan tiešām iespaidīgi. Trīs no tiem ležot bumu starp kājām, viens no tiem arī, lūk, mēs redzam apkārt viduklim. Nu, katrā gadījumā nevarētu teikt, ka nepelnīt uzvaru. Ja kurā gadījumā, manuprāt, ja runājam tieši par Slam Dunk konkursu, tad, manuprāt, vislabāk to, cik sarežģīti šie visi dunki ir, parādā apkārtējo spēlētāju emocijas uz soliņu, jo nu, mums ar tevi jebkurš no šiem dunkiem liekas nu, kaut kas wow, kaut kas, es nezinu, neiespējams, ja? Bet ja mēs pastāmies, kā reaģē uz visu šo LeBrons James, tur tāpat tās Barons Davis, nu, tās emocijas laukuma malā ir iespaidīgas, es domāju, ka tas tiešām vislabāk apliecina to, ka šie dunki tiešām bija nu, visaugstākās sarežģītības pakāpes. Jā, nu emocijas bija un emocija ar emocijām tur tiešām viss bija kārtībā visā arī zvaigžņu spēlē kopumā. Tas par aizvadīto zvaigžņu spēli Nacionālā basketbola asociācijā. Hokejs. Aizvadītajā naktī
Vancouver Canucks izcīnīja uzvaru ar 3-2 pār vienu no Rietumu konferences konkurentēm uz play-off zonu, proti Minnesota Wild. Un lūk, protams, ja spēlē Vancouver Canucks, mums interesē tikai viens. Ko tajā spēlē ir izdarījis Ronalds Ķēniņš? Ronalds Ķēniņš atradās vairāk par 14 minūtēm laukumā, kas ir viņa pašreizējais ilgākais spēles laiks šajā komandā un vispār NHL karjerā kopumā. Un tāpat arī Ronalds nopelnīja liederības koeficientu plus 1. Šoreiz vārti nebija. Rezultatīvas piespēles nebija, bet nu, neko tas īsti neliecina, jo izskatās, ka treneris viņam uzticās arvien vairāk. Arvien vairāk mēs redzam, spēles laiks arī jau ir pieaudzis, tā kā nu, laikam, ka viss būs kārtībā ar Ronaldu. Ne? Nu, tā izstās, ka viņš nostabilizējās. Nu, skaidrs, ka trenerim ir grūti atstāt malā spēlētāju, kurš gūst vārtus. Ok, šīnī spēlē viņš vārds negūv, bet kas svarīgi, tad to, kā to arī labi pieminēja, tad pret ļoti svarīgu uzvaru šī būtībā bija cīņā par izslēgšanas spēlēm. Tieši Minnesota Wild arī tur pat blakus Vancouverā ir un jāsaka, ka tiešām, ja runājam par Ronaldu, tad es domāju, ka, nu, kā es arī teicu, tad ļoti grūti trenerim tīri gan psiholoģiski, gan arī viņi noteikti nesapratīs, gan eksperti, gan arī līdzatēji, ja viņš atstās malā spēlētāju, kurš tikko ir izsaukts, pirmajās spēlēs guvis jau 3 vārtus. Nu, es domāju, ka tiešām viņš ar vien vairāk nostabilizēs, ja mēs pēc kādas 3. 4. Spēles prognozējām, ka viņš varētu tikt nosūtīts lejā, nu tad šobrīd es domāju, ka tā prognoze jau varētu būt tāda krietni vien piezemētāka. Jā, bet nu katrā gadījumā arī nevaram pārāk priecāties, jo mēs zinām, kā tas notiek Amerikā un kā viņi sūta to spēlētājs uz augšu uz leju, tur viss kaut kādu vēl brīnu. Tieši tā, vien dienu tev uzslavē, otrā dienā tu ievesi lejā, jā. Tieši tā, jā. Tas par Ronaldu Ķēniņu, bet kas notiek Buffalo Sabres komandā? 20 pēdējās spēlēs 18 zaudējumu. Klausies, ja Rīgas Dinamo spēlētu Nacionālā hokeja līgā, domā 20 spēlēs viņi neizcīnītu vismaz kāds 4 uzvaras vai 5? Varbūt kādā mačā paveiktos, jā. Bet nu, jāskatās tomēr arī uz to sastāvu. Tas sastāvs ir pietiekami jauns. Komandas vadība jau pirms pagājušās sezonas jau deklarēja to, ka notiek nopietni komandas pārbūve būtībā. Un tas, ka teiksim, šobrīd no Ted Nolan varbūt tie rezultāti netiek gaidīti. Bet kurā gadījumā es domāju, ka tas ir pluss arī Zemgumam Girgensonam. Viņam uzticās, viņam ļauj spēlēt daudz. Un, nu, citās komandās, lai gan mēs, protams, esam Latvijas hokeja, teiksim, tā patrioti, mums jāsaka labi par Latvijas hokeju. Es domāju, ka Zemgus arī citās komandās noteikti nespēlētu tik daudz, viņam tik daudz neuzticētos. Ja mēs runājam par Ted Nolan, teiksim tā, nu, kaut kādiem riska faktoriem, vai viņš varētu pamest, vai nu, viņš varētu tikt atlaists. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē, jo kurā gadījumā, kā es arī teicu, komanda jauna, komandas pārbūve joprojām notiek. Es domāju, ka arī nākamā sezona būs ļoti grūta Buffalo Sabres komandai. Bet, nu lūkosim, kā tas varētu atrisināt. Nu, katrā gadījumā, ja nākamā sezona vēl kaut kas tamlīdzīgs turpināsies, tad, nu, gan man tā liekas, Tedam Nolanam, tur tas krēsls būs pamatīgi sašķobījies, es nezinu, ko par viņu domā jau tagad. Ok, labi, jauna komanda, labi, bet, nu, 20 spēlēs, ne 18 zaudējumu, nu, kaut kā griež, manuprāt, acīs tomēr, nu, come on, nu, labi, tev ir jauna komanda, bet, nu, tu... Nu, pa daudz bija šī zaudējumi vienalga. Nu, jāpiekrīt. Tieši jā. tā, nu, divas uzvaras, jā, nu, tas ir krietni par maz, jā. Krietni par maz, labi. Ko mēs par hokeju runāsim? Tenis mums ir pašlaik arī ļoti aktuāls. Un mēs redzam, atverot oficiālo pasaules vīriešu ATP World Tour mājas lapu tenisā, mēs redzam, kas tur ir vienu turnīru atverot vaļā. Ernests Gulbis priekšplānā ar bildi, proti ar pagājušā gada Marseļas titulu. Nu, un tad šogad arī Ernests ir Marseļā. Ernests ar 3. Numuru izsēdz tāpat kā pagājušajā gadā. Nu un, protams, ka mēs arī turpināsim sekot līdz, kas tur notiek. Ernestam pirmā spēle vēl nav aizvadīta. Proti, pirmajiem ceturtajiem izsētiem tenisistiem pirmā kārta ir brīva. Ar 1. Numuru izlikts Stens Vavrinka, ar 2. Miloš Raonič un ar 4. Numuru aiz Ernesta viņa labākais draugs Roberto Bautista Aguts, protams, runājot par Ernestā nozīmē. Ja mēs paskatāmies turnīra šajā te izkārtojumā un ar ko kuram ir jāspēlē, tad Ernestam izskatās, ka arī šodien spēles nebūs. Nu, un ja mēs skatāmies visā sietā, tad mēs redzam to, ka Ernestam pirmajā kārtā var nākties tikties vai nu ar Jeremy Chardy vai ar Dāvidu Guezu. Nevis David Guetu, bet ar Davidu Guezu. Nē, es nezinu, es neesmu francūzs, es īsti nemāku to uzvārdu, viņu varbūt izrunāt. Bet nu katrā gadījumā es īsti tādu spēlētāju nezinu. Pašlaik viņš ir rankā arī 199. vietā.
diezgan pieredzējis. 82. Gadā dzimis, 32 gadu cilvēkam. Līdz 199. Vietai ticis. Un katrā gadījumā šaubos, vai viņš uzvarēs pirmajā kārtā Jeremy Chardy. Līdz ar to mēs varam prognozēt diezgan, nu es gribētu teikt, diezgan droši, protams, tenisā var notikt brīnumi. Bet es gribu prognozēt diezgan droši, ka Ernests Gulbs tiksies ar Jeremy Chardy pirmajā kārtā. Nu un pēc tam jau tur arī var viss kaut kas notikt. Tai skaitā arī tikšanās nākamajā kārtā ar Born Čoriču. Ar ko Ernestam laikam ir tāda bišķiņa arī rēķiņa jākārto, vai ne? Tieši tā nu redzam, kas ar izsētājiem spēlētājiem Ernests ir. Nu, viņam šogad ir jāizstāv tituls, šis kaus, kas viņam ir rokās fotogrāfijā. Es domāju, ka tas būs grūts uzdevums viņam. Kurā gadījumā, jo no sezonas sākuma Ernests rāda to, ka sniegums varbūt nav tas stabilākais, viņam nav tas pārliecinošākais. Tas, ko es arī neskaitāms reizes ar iepriekš teicis, ka būtībā ļoti svarīgi ir tas, kad Ernestam vajadzētu iekrāt spēļu praksi no šajā turnīrā. Es domāju, ka nu, kādas divas kārtas viņš pārvarētu, tas jau būtu labi. Jo, nu, ja redzam, atskatāmies uz iepriekšējiem diviem turnīriem, tad tie nebija tie labākie. Un, jebkurā gadījumā, es domāju, ka aizstāvēt titulu šogad ir tā, teiksim, tā, sakot reāli, es domāju, ka pagrūt. Nu, pagrūt, jā, pagrūt būs. Vienam sakot, mēs varam nonākt pie tā gala secinājuma, pie tā, ka turpinām sekot līdz Marseļai. Šodien spēle sākās 10:30 Marseļā vīriešu vienspēļu turnīrā. Šeit mēs redzam arī to, ka šodien jau uzzināsim dienas otrajā pusē, pret ko tad Ernestam īsti būs jāspēlē tā pirmā kārta, vai tas būs Davids Gess vai Jeremy Chardy, nu, to mēs redzēsim. Tas par tenisu. Šeit pat pie mums Latvijā. Kas mums notiek šeit pat pie mums Latvijā? Lūk, virsraksts Basket LV mājas lapā piedalies Latvijas izlases saukļu radīšanā ceļā uz Eurobasket 2015. Nu, noteikti liels vairums skatītāju un basketbola fanātiķu, un varbūt arī patiesībā ne tikai basketbola fanātiķu šobrīd sarosās, jo nu tikai varēs izpausties un savus visas tādas, nu, fonētiskās zināšanas un pilnīgi visu likt lietā, lai tātad piedalītos Latvijas izlases saukļu radīšanā. Un šeit pat arī Basket LV mājas lapā ir pieejama šī veidlapa, kur tad var arī ierakstīt to savu saukli un aizsūtīt uz Basket LV mājaslapu, proti uz Latvijas basketbola savienību. Nu un šeit jau mums ir vairāki labi varianti parādījušies. Piemēram, nevajag glābt dzimteni, spēlē savu spēli, prozīt, kā būs tā būs. Tāpat arī dažādi citi nosaukumi šitiem saukļi nekad ir tagad. Un tāpat Ibio Rio. Klausies, Ibio Rio, manuprāt. Šis darētu. Vai ne? Jo par ko tam mēs cīnāmies? Par tikšanu uz Rio de Janeiro, vai ne? Tieši tā. Ibio Rio. Tas ir, nu, tāpēc arī šeit lietotāji ir norādījuši +10 iedevuši komentāros šim te. Ibio Rio autoram saukļu veidotājiem, nu un arī Twitterī ir iespējams savu saukli ievietot, nu šeit arī dažādi interesanti saukļi klausies. Nu, man kaut kur kuluāros runāja, ka to arī es savu saukli izdomājis. Nu, man ir sava versija, tev arī ir sava versija vai nē? Man, es pagaidām līdz tam neesmu, lai izdomāju. Tev varbūt līdz raidījuma pirmās daļas beigām jāizdomā savu versiju. Es mēģināšu. Mana versija ir metam pa vecam. Šeit viss savēja. Metam pa vecam. Es nezinu, man metam pa vecam, nu, ir normāli, vai ne? Nu, metam pa vecam. Nu, galā mums ir arī diezgan labi rezultāti bijuši savā laikā Eurobasketā, nu, bet nu vajadzētu laikam labāk kaut ko. Nu, mēs varam cīnīties par vēl augstākām vietām, nekā mums ir bijušas tās vietas pareizi. Mēs reāli varam arī varbūt pa medaļām pacīnīties. Nu, reāli domājot, nu, varam. Nu, teikti, nu, varam, ja par medaļām varbūt grūti, bet es domāju, ka top 5, top 6 reāls un jebkurā gadījumā. Nu, skaidrs, ka daudz ko izšķirs tas, kāds būs Latvijas izlases sastāvs pirmām kārtām. Jo, nu, ja būs tie savainojumi un būs spēlētāji, kas varbūt izvēlēsies vasarā citām nodarbēm, tā teikt, nodarboties, un tad arī būs grūti, bet jebkurā gadījumā, ja Latvijas izlases būs labākajā sastāvā, es domāju, ka nu, ja ne par medaļām, tad par augstām vietām noteikti mums var pocīnīties. Jā. Metam 100. Arī ļoti labs sauklis, manuprāt. Metam 100. Labi. Nu, es joprojām gaidu tavu versiju. Es mēģināšu, centīšos izdomāt pa vidu raidījumam savu versiju, bet nu jā, katrā gadījumā jūs arī, dargais skatītāji, esat aicināti piedalīties šī te saukļa izveidē. Labi, kas mūs sagaida rītdien sporta pasaulē? Rītdien divi notikumi. VF Rīga spēlē pret Ventspili. Vienkārši, nu, derbijs, par ko laikam nevajag pat īsti vēl papildus runāt. Lielākais basketbola derbijs, kas mums ir pašmājās pieejams. Iepriekšējā spēle mums bija starp šiem diviem lielklubiem Latvijas 21. Janvārī. Tad tur uzvarēja Ventspils. Uzvarēja Ventspils, ja nemaldos, pa 7 punktiem. Nu, un fakts kā tāds, ka tur VF Rīga nospēlēja diezgan balu. Vienīgais, kas tur kaut ko izdarīja, bija Džeralds Robinsons tajā spēlē. Guva, ja nemaldos, pat 40 punktus. Tūlīt mēs varbūt varam arī
tuvu tam. Jā, šajā te protokolā ielūkoties, lūk pa 5 punktiem tātad uzvar, nu un Geraldam Robinsonam 38 punkti. Nu, es nezinu, nu, kad, ko mēs varam gaidīt no nākamās spēles? Nu, līdzīgi, tikpat līdzīgi spēle noteikti. Nu, noteikti, ka mēs ceram to sagaidīt. Nu, VFM šobrīd zinām, ka problēmas ir pietiekami nopietnas garajā galā. Ronalds Zaķis ir savainots, tāpat arī Bamba Fallam ir problēmas ar savainojumu. Tā kā, nu, garajā galā tas sastāvs VFM šobrīd ir pietiekami īss, un es domāju, ka tā varētu būt galvenā problēma, kas šobrīd nomok noteikti Nikolai Mazuru un VF komandas treneru prātus, kā teiksim, tā pirmkārt dabūt uz kājām šos divus spēlētājus, un ja gadījumā viņi nevarēs spēlēt, kā viņus aizstāt. Jā, tas tiešām būs jautājums. Vēl pirms kaut kādām pāris nedēļām bija vēl runas basketbola kuluāros par to, ka varbūt VFs pat netiks sešiniekā beigās un vispār pat netiks play-offā. Nu, tā nenotiks, jo VFam ir palikuši divas spēles, tātad rītdien pret Ventspili, pēc tam arī pret Jūrmalu 18. martā divas spēles LBL Alders līgā. Ja VFs zaudē šīs abas spēles, tad viņiem vienalga ir 60% uzvars, nu un ar 60% uzvaru, nu pavisam noteikti no sešinieka izkrist ārā viņi vairs nevarēs, tā kā par to vairs nav jāuztrauc, ka VFs varbūt pat vispār play-offā netiks iekšā, tur viņi noteikti būs. Bet kas man vēl mazliet vairāk uztrauc par to, vai VFs būs sešiniekā? VFs spēļu režīms. Tātad rītdien ir spēle pret Ventspili, pēc tam pa vidu tur ir zvaigžņu spēle Ventspilī vēl arī 21. februārī. Tad nākamā spēle ir 1. martā, proti pēc 11 dienām. Cilvēki 11 dienas trenējās sanāk. Pēc tam pēc šī 1. Marta spēle ir 8. martā, atkal nedēļa bez spēlēm. Pēc tam 15. martā, atkal nedēļa bez spēlēm. Kaut kā man dar bišķiņ šaubīgi šitais spēļu grafiks, ka reiz nedēļā un reiz 11 dienās tevi spēle. Jā, nu VF komanda pietiekami jauna, un es domāju, ka spēlētājiem ir noderīgs šis laiks ir trenējoties. Jo, nu, skaidrs spēlēt ir viens, bet es domāju, ka šiem te spēlētājiem pietiekami gados vēl jauniem, es domāju, ka arī treniņos ir jāpaveic savus darbiņš. Ja mēs vēl par LBL nedaudz parunājam, tad gribētos vērst arī tavu uzmanību, nu, ja VFs rīt zaudē, tad viņi var nenodrošināt uzreiz vietu pusfinālā, tad viņiem var nākties spēlēt arī ceturtfinālā Latvijas basketbola līgā. Jo, nu, redzam, šīs te viena apļa aizvadīšana var būtībā VFM šobrīd iegriezt. Ļoti labi, vairāk spēles vismaz būs, tad varbūt būs vairāk spēles nekā viena spēle nedēļā. Bet, nu, kādā gadījumā, manuprāt, tas nav diezko labi, ja cilvēkiem ir viena spēle nedēļā profesionālajai komandai, manuprāt, tas ir par maz. Bet par maz ir arī Dinamo Rīgai, un proti Dinamo Rīga ļoti interesantā situācijā nonākus. Lūk, šeit turnīra tabula Rietumu konferencē 11. Vietā atrodošie Viķez vairs nevar iekļūt astotniekā. Dinamo Rīga, kas ir 12. Vietā, vēl var iekļūt astotniekā pavisam teoretiskā veidā. Proti, mums ir jāuzvar visas četras nākamās spēles, no kurām vismaz trīs vēlams papildlaikā, nevis papildlaikā, bet protams, ka pamatlaikā. Sočiem, kas pašlaik atrodas 8. Vietā, ir jāzaudē visas četras nākamās spēles. Atlants drīkst uzvarēt maksimums vienu no nākamajām trijām spēlēm, un Severstaļ drīkst uzvarēt maksimums divas no nākamajām četrām spēlēm. Cik daudz punktiem ir jāsakrīt un cik daudz likumsakarībām ir jānotiek, lai Dinamo Rīga būtu astotniekā. Mēs jau laikam īsti pagājušajā redījumā pateicām Ardievs play-offam un izstāst, ka pats Dinamo arī vairs īsti netic tām Ardievām. Bet tas interesantākais ir tas 24. februārī pēdējā spēle. Ko darīs pēc tam? Nu, cik dzirdās, tad turpinās trenēties, jo spēlētājiem līguma ar klubu joprojām ir. Nu, mēs jau te arī iepriekšējā raidījumā pārunājām, kad arī izlases treniņi noteikti būs, tā teikt, jāizdara kaut kādas korekcijas, noteikti treniņu plānos, kādi tik ieviest līdz, teiksim tā, paredzot, ka Dinamo komanda noteikti būs izslēgšanas spēlēs. Bet, jebkurā gadījumā, nu, tāds neglābjamais optimists noteikti, ka vēl tic Rīgas Dinamo iekļūšana izslēgšanas spēlēs. Es domāju, ka tāda reālisti jau kādu laiciņu atpakaļ ir atmetuši šīs cerības. Nu jā, nu, izstāst, kā arī mēs esam atmetuši cerības, nu, ko darīt, jācīnās būs nākamajā sezonā. Bet raidījuma sākumā pieminēja par boksu. Proti, pagājušā nedēļā parādījās ziņa, ka Manny Pacquiao un Floyd Mayweather ir piekrituši cīnīties par $250 miljoniem. Nu, un tad lūk, no kuriem 60%, jeb 150 miljoni tiktu Mayweatheram, bet 40%, jeb 100 miljoni par cīņu tiktu
Menijam Pak. Jā, nu tad lūk, jau mūsu arī izrunātajā NBA zvaigžņu spēlē, tur bija ieradies arī Floyds Mayweathers un, protams, ka viņam pajautāja par to, vai tiešām šī cīņa ir norunāta un vai tiešām tā notiks. Viņš teica, ka tās ir tikai baumas, neviens, ne otrs vēl nav neko parakstījis. Nu, un līdz ar to mēs varam tikai gaidīt, vai šī cīņa, kas it kā bija paredzēta 2. Maijā Las Vegasā, vispār notiks vai nenotiks. Nu, to redzēsim, kā abi divi sadalīs visu šos naudas līdzekļus un visu, bet nu, tās summas tur diezgan astronomiski. Kas tur ir pa to spēli. Jā, nu puišiem tur šo var patīk pamatīgi taisīt. No sākuma palaiž ziņu, ka tādas summas un pēc tam pasaka, ka nekas vēl nav noslēgts. Jā, nu spēlēties patīk bokseriem parasti, gan pirms cīņām par laimi šitie tik traki mūti nebrūķē. Es nezinu, par laimi vai par nelaimi. Es domāju, ka par nelaimi. Nu, mums jau dušiņi patīk, vai ne, ja viņi pabrūķē to mūtu. Tā, gan laikam tād papildus asumiņu piedēr. Tieši tā. Bet šeit mēs varam arī paskatīties to, kas notiek Austrālijā. Lūk, svētdien Austrālijas Nacionālajā basketbola līgā notika ļoti principiāla cīņa starp kopvērtējiem otrās vietas īpašnieces Jaunzēlandes Breakers un trešajā vietā esošo Pērtas Wildcats. Un tā cīņa bija tik principiāla, ka viņa nonāca līdz otrajam pagarinājumam. Un šeit mēs varam redzēt, kas notika otrajā pagarinājumā. Pērts komanda lūk, paņēma un iemeta vienu sodu metienu izvirzoties vadībā vienu sekundi līdz beigām. Nu un tad bumbu saņēma Cedriks Džeksons otrajā pagarinājumā pēdējā sekundē. Metiens no centra Ludzu 3 punkti un uzvar pa 2 punktiem New Zealand's Breakers komandai. Man gan mazliet interesē tas, ka pasties, reku, cik ir 1 sekundi jāspēlē. Kurā brīdī tik palaist laiks? Jā, skaties, 1 sekundi, 1 sekundi uz tablo, skatamies, 1 sekundi, viņš saņem bumbu, 1, 2, 3, 4, un tagad ir nulles. Kaut kas tur ar to laikskaitīšanu iespējams, ka nebija kārtībā, bet, nu, ko padarīt, bija ļoti skaists metiens un uzvara. Līdz ar to arī raidījumu pirmo daļu noslēdzam. Paldies, Janka, kā atnāci šodien, atkal pie manas uz studiju, bet raidījumu otrajā daļā runāsim par badmintonu studijā Latvijas čempions. Sam atgriezušies atpakaļ no reklāmas pauzes un pirms reklāmas pauzes jūs skatījāties raidījumu Sports 24, pēc reklāmas pauzes jūs skatāties to pašu raidījumu, bet studijā ir notikušas nelielas izmaiņas, proti pie manis ir ieradies Latvijas čempions badmintonā. Niks Podosinoviks. Čau, Nik. Sveiki. Kāda sajūta? Pirmā reize televīzijā, nedaudz satraukums. Pirmā reize televīzijā? Jā. Neviens tev nebija aicinājis? Nē. Super, tev būs, es ceru, ka ļoti labi debija, vai ne? Galvenais nelamājies, vai ne? Tad viss būs kārtībā. Klau, kā tu jūties kā Latvijas čempions badmintonā? Protams, prieks, man nav iemesls bēdāties. Manuprāt, diezgan ātri tas pienāca. Kad tu sāki trenēties badmintonā? Šis ir 7. gads. 7. gads? Jā. Tad pašlaik tev starp citu. Jā, starp citu cilvēku mīļie. Niks kļuva par Latvijas čempionu 31. janvārī, proti janvāra beigās, februāra sākumā, un tad Salaspilī arī tika aizvadīts šis Latvijas čempions badmintonā. Nu un lūk, vīriešu vienspēļu turnīrā 16-gadīgais Niks arī kļuva par čempionu. Tikko mēs arī noskaidrojam to, ka ir vajadzīgi 7 gadi, lai kļūtu par Latvijas čempionu. Tā ir 7 gadi, jeb kāds var kļūt arī 2. Gadā par Latvijas čempionu. Es domāju, ka kāds super talentīgs noteikti arī varētu izdarīt ātrāk un noteikti arī daudziem prasīt vairāk laika. Cik daudz ir jātrenējās vispār? Es trenējos 5 reizes nedēļā. 5 reizes nedēļā? Jā, un bieži sacensības nedēļas nogalēs. Sacensības ir Latvijā šeit tikai? Arī Latvijā un arī uz ārzemēm braucam. Uz kurien? Kaut te pat uz kaimiņu valstīm, Igaunija un tā. Kāds tur līmenis badmintonā? Nu, labāks. Labāks nekā Latvijā? Jā. Kāpēc tā? Mēs diezgan salīdzinoši bēdīgi izskatāmies īstenībā uz pasaules fonu. Jo? Nu, nav tik populārs sporta veids un nav tik attīstīts, diemžēl. Kā nav populārs? Es tak atceros, es 9 gadu vecumā ar savu mammu pagalmā spēlēju badmintonu. Taču badmintons visiem cilvēkiem zināms. Te arī sākas problēma, manuprāt, kad daudziem Latvijā tas asociējas tieši ar izklādēm pludmalē un tā tikai pasišana dārzā. Bet profesionāli ar to nodarbojas diezgan maz cilvēku, manuprāt, Latvijā. Tad kā ir ar treneriem? No kurienes mēs tos trenerus izrokam? Treneri arī, manuprāt, mums trūkst. Un tā arī tās bāzes, kur mēs Latvijā visbiežāk bāzējamies, tā ir principā Rīga, Sigulda, Valmiera, tie punkti, kurus visvairāk arī spēlē badmintonu. Ok, tā reāli, globāli man pastāst, kas vispār ir badmintons? Kas ir vajadzīgs, lai spēlētu badmintonu?
Nu, protams, ekipējums, laukums, un aiziet, un jā, trenējamies, spēlējam. Principā tā īsumā. Ekipējums, tev ir arī līdz kaut kas paņemt. Jā, raketa līdz manai. Cik tāda raketa maksā? 150 eiro šī konkrēta. 150 eiro? Badminton raketa? Tā jā. Laikam nav tāda, ar ko pagalmā varam mammu spēlēt. Nu, nav, jā. Kas, kur tādas raketas var vispār dabūt? Viņu speciāli pasūt vai? Man ir tāds sponsora līgums ar Babolat, un tāpēc es arī spēlēju ar viņu ekipējumu un izmantoju tātad viņu raketas, arī dažādas citas lietas. Sponsora līgums? Jā. Tātad badmintonā ir arī sponsori? Jā. Cik viegli ir atrast sponsors badmintonā? Nu, tas atkarīgs arī no tā, kā tu spēlē, jo tu labāk spēlētājs arī vieglāk. Ir daudz tādu spēlētāju, kam ir sponsori? Nu, Latvijā mums šķiet, ka nē. Bet pasaulē visi top spēlētāji, viņiem visiem ir kontrakti. Ok, tagad, ja mēs runājam par tiem pasaules spēlētājiem. Jā. Globāli badmintons ir nu, tāds prestižs sporta veids skaitās, jo es pašlaik kā muļķis jūtos reāli. Jo es par badmintonu zinu, man augstskolā mazliet badmintonu mācīja, vai ne? Tas ir viss, ko es zinu par badmintonu optimumu, kā jātur tā raketa un kā jāsit, jāservēja. Nu, badmintons populārs ir Āzijas valstīs un Dānijā. Dānijā? Jā. Arī Anglijā nedaudz. Tikko beidzās Eiropas jaukto komandu čempionāts, Dānija uzvarēja Anglija finālā. Mm-hmm. Latvija nepiedalījās? Nē, mēs piedalījāmies kā kvalifikācijā, tas bija rudenī. Es arī biju tā kā komandas sastāvā un mēs nekvalificējāmies fināla turnīram. Nu, atsākās. Baigi zaudējāt? Nu, diezgan, jā. Zaudējām Šveicei, Skotijai un Čehijai. Tā tīri pamatīgo, ne? Jā, vienīgo punktu par Čehiju dabījām sieviešu vienspēlē. Kristīna Šeferu uzvarēja vienspēlu. Aha. Kam jānotiek, lai mēs tiktu Eiropas čempionātā? Nu, manuprāt, tā problēma ir, ka mums nav tas sportēts populārs, viņš ir jāpopularizē, un tad arī būs vairāk spēlētāji un vairāk iespēju. Ja es pašlaik gribu sākt nodarboties ar badmintonu savos 20 cik tur gados, es to varu sākt darīt? Tu, protams, to varu sākt darīt, kaut vai pie mūsu treniņiem. Mums arī ir cilvēki, kas nāk tikai savu prieku pēc spēlēt ar draugiem, tā. Dārgs sporta veids? Nu, zināmā līmenī, protams, jā, jo bumiņas viņas nolietojās. Piemēram, ar vienu bumiņu nevar nospēlēt veselu spēli, viņam saplīst spalas un tā. Mhm. Un tas ir arī starp citu interesanti, ko tu saki, jo badmintonā mēs visi tos par volāniņiem, man tā liekas, ka saucam. Badminton volāniņš. Kur tev volāniņš man uzkrit uz jumta? Nav nekāds volāniņš. Tas ir badminton bumbiņ tā ir. Labi. Es sāku trenēties. Ar kādiem naudas līdzekļiem man ir jārēķinās? Nu, tā ir zāles īra, atkarībā no tā, kur tu trenējies. Un tas starts, kas tev starta ekipējums vajadzīgs, principā, ir raketa un sporta tērps. To ir. Ok, iedomā to raketu. Tur ir viņai arī speciāls kaut kāds šeit uz rokas ir kaut kāds? Jā, tas katram individuāli. Ir arī spēlētāji, pieņemsim, ir tā saucamie gripi. Jā. Un ir spēlētāji, pieņemsim, kuri tādi kādi no dvieļa materiāli tin. Cits, piemēram, šādus te biezāks vai plānāks, tas katram individuāli. Ar ko šāda raketa? Tu teici 150 eiro. Jā. Pār pa 100 latiem es vēl arī visu Latvijas pārēķinu. Ar ko šāda raketa atšķirās no raketas, ko es varu nopirkt jebkurā lielveikalā pa 2 eiro? Nu, šīm, protams, tehnoloģija daudz augstākā līmenī. Viņš speciāli sagatavots profesionālam badmintonam arī svars un dažādi izsvarējumi, dažādi sīks nianses. Klausiesnieki, zini, kas mums ir? Telefona zvans. Lūdzu, labdien! Tu viss meitenīts tagad spiedz. Viss meitenītes spiedz, labdien! Halo! Halo, labdien! Labdien! Lūdzu, jūs jautājums? Mūsu jautājums ir tāds, kā tu... Mūsu jautājums... Kā tu motivēt uz nākamos tā kā tavs sporta? Kā motivēju, ko? Tiek nodarbojas badmintonu, kā tu motivēju turpināt nodarboties? Ok, paldies, ļoti labs jautājums. Jā, jo kāda ir tā nākotne, ko var redzēt badmintonu spēlētājs? Nu, manuprāt, es pats vados pēc moto, ka viss ir iespējams, kamēr vien tam tic, un es iesaku nevienam neapstāties un turpināt iesākt to. Ar badmintonu var naudu nopelnīt? Latvijā noteikti ne, un arī pasaulē ļoti maz cilvēku, kas ar to var tiešām nopelnīt.
Jā, īstenībā, kas interesanti, pagājušajā nedēļa uzzinājām arī to, ka floorballs pašlaik, starp citu pasaulē, ir arī tādā, varētu teikt, amatieru līmenī, kur arī ļoti grūti ar to ir naudu nopelnīt. Ar badmintonu tad sanāk ir līdzīga, ne? Jā. Ko vajag darīt, sanāk? Arī kaut kādus sponsors personīgos meklēt, kas tev tieši naudu dod? Jeb kā? Personīgi neesmu to interesējis, bet pieļauj, ka jā. Vai man sakot, tā motivācija kāda varētu būt vispār nodarbība? Pieņemsim, turnīros ļoti augsts līmeņu turnīros spēlēt, tad, pieņemsim, naudas balss uzvarētājiem, un tad tie tādi ienākumi avot. Tad tomēr ir? Nu, jā, nosacīti. Tā kā pie mums viesojās Andis Neikšans, autorallija pārstāvs, viņš teica, ka viss, ko tu dabūni par uzvaru Latvijas čempionātā rallijā, ir tāds neliels kausiņš, nedaudz tev aplaudē par to, un tas arī praktiski ir viss. Ko tu dabūni, man neinteresē konkrēti summas, ne pasaka Dievs, bet ko tu dabūni, esot Latvijas čempionam? Ko tev iedeva? Kausu? Medaļu diplomu un kaut tāds sīgs balss. Sīgs balss. Jā, naudu Latvijā nedod balss. Naudu Latvijā nedod? Nē. Skaidrs. Lietuvā, Igaunijā, tu teici, ir iespējams Latvijas sportistiem arī piedalīties, piemēram, Lietuvas čempionātā vai Igaunijas čempionātā? Lietuvas un Igaunijas, piemēram, valsts tieši tajā čempionātā nevar piedalīties, bet sacensībās var ir kaut kāds. Vienkārši parasti starptautiskas sacensības to var izdarīt. Mm-hmm. Ir kaut kādas varbūt arī Baltijas līgas, jeb kaut kas tam līdzīgs, tas nav? Baltijas kausas jau kādu laiciņu nenotiek. Bet ir noticis? Jā. Nezinu, kāpēc paputē? Nepateikšu. Mhm. Klau, kas ir tas augstākais, ko badminton spēlētājs vēlās? Nu, piemēram, basketbolists noteikti vēlās iekļūt Nacionālajā basketbola asociācijā, hokejs, NHL un tā tālāk un tā tālāk. Ko vēlas badmintonists? Nu, droši vien tie ir katram individuāli mērķi. Sasniegt kaut kādu aizbraukt, piemēram, olimpiskajām spēlēm, pasaules čempionātu, uzreiz kādu ļoti prestižu turnīru. Kāds ir tavs mērķis? Mans mērķis šobrīd pasaulē pieaugušo reitingu esmu ap kaut kādu 1600 vietu. Mazi turnīri ir bijuši, tādi, kur var punktus savākt. Jāturpina kāpt reitingā, jākļūst vēl labākam, iespējams pa Baltijas līmenī jākļūst vienam no labākajiem, un tad varbūt iespēja tikt uz olimpiādu. Mhm. Tā. Tu tikko pieminēji mums pasaules rangu. Kurš tu esi tur? Pieaugušies ap 1600 vietu un jauniešiem 200. Jauniešiem 200? Jā. Ir kāds no Latvijas augstāk? Nē. Tu esi visaugstāk? Pieaugušajiem ir man šķiet kā augstāk, bet vienkārši tāpēc, ka vairāk turnīri savākt, kā punkts iespējams vairāk savākt, braucot vairāk turnīriem. Kā tos punkts jāvar dabūt? Braucot pa visu Eiropu, jeb pa kuriem tu tos punkts var savākt? Turnīriem kategorijas, un atcīcīgi, jo prestižāk turnīrs, jo iespējams vairāk punkts gūt. Un katrai vietai, kurā vietā tu paliec, viņai tas noteikti tas punkts skaits, kur tu var iegūt. Ok, un viņi dzēšās arī pēc tam kaut kad? Jā, pēc diviem gadiem. Pēc diviem, tas ir, ja tu, piemēram, vispār nestartē, tad pēc diviem gadiem tev punkts nodzēšās? Jā. Ok, cik tu pagaidām atpaliec, piemēram, pieaugušo rangā no pirmās vietas? Cik tev ir jāsavāc punktu un kas tev ir jāizdara? Neskaitām daudz, tiešām daudz. Un kas ir jāizdara? jābūt labākam. Tas sanāk jāuzvar vienkārši entos turnīrs? Jā. Tu zini, kurš ir labākais pašlaik pasaulē? Jā, ķīnieši dominantā. Aha, ķīnieši, tāpat kā galda tenisā. Ir arī viens dāns, ir top 3 šobrīd pasaulē. Kas ar tiem ķīniešiem mums notiek? Galda tenisā ķīnieši, badmintonā ķīnieši. Jā. Kāpēc? Nepateikšu, bet manuprāt tāpēc, ka viņi tur ir daudz cilvēku un pieņemsim viens notraumējās, vienmēr būs, kas nāk vietā. Un viņi tiešām, viņiem, manuprāt, ir lielāka cīņa par to, kurš aizbrauks uz olimpiādu, nevis tas, kurš uzvarēs to olimpiādu. Mhm. Nu jā, tas ar ķīniešiem mums vienmēr ķīniešu ābec, kā nekā vienmēr nevaram tur saprast neko ar viņiem. Labi, par Latvijas čempionātu parunāsim nedaudz. Pusfinālā, ļoti smagā cīņā, trijos setos pieveic Reini Krauklu. Jā. Izšķirošajā setā, starp citu 22-20 bija, tā kā tiešām ļoti izšķiroša, ļoti sīva cīņa. Pēc tam finālā pārliecinoši divos setos 21-12, 21-8 par pieveic Tomu Preinbergu. Kāda tev sajūta Latvijā ir? Tāda, ka tu vari jebkur uzvarēt, jeb tomēr tev varētu teikt, ka tev paveicās? Nu, es domāju, ka Latvijā mums vēl projām nav īsti tāds viens spēlētājs, kuru tiešām uzskatīt par absolūtu favorītu, kurš tiešām galvas tiesa pārāks. Manuprāt, to Latvijas čempionātu varēja uzvarēt vēl, pieņemsim, arī kāds cits. Kurš? Kaut vai Reinis Krauklis, kurus vinnēja pusfinālā. Jūs visi trīs, Reinis Krauklis, Toms Preinbergs un Niks Podosinoviks, jūs esat trīs vienlīmeņa spēlētāji? Nu, mēs, principā, Latvijā, tas top 10, manuprāt, mēs esam visi diezgan līdzīgi.
Latvijā arī savs rangs kaut kā? Jā, reitings, jā. Un tu tur esi noteikti kurā vietā? 7. pagaidām. 7. Jā. Latvijas čempions 7. vietā? Jā. Kā tā var būt? Nu, kā es teicu, arī turnīri nu, nav savākt pēdējā laikā, jo arī 2 gadus ņem tiem turnīriem. Un tad nav vēl savācies laiks tāds. Mhm. Klau, 16 gadi. Tev skolē netraucē badmintons? Nē, galīgi nē. Es visu protu apvienot. No šitā gan ir jāmācās. Vienmēr var apvienot sportu ar mācībām, un tie, kas saka, nevar, tie kļūdās diezgan smagi. Klau, cik ilgi iet viens treniņš badmintonā? Mums iet 2 stundas. 2 stundas? Kur jūs trenēties? Pirmdienās, trešdienās, 15. vidusskolā, otrdienās, ceturtdienās olimpiskajā sporta centrā un piektdienās Ziepniekkalnā. Kā ir vispār ar badmintonu laukumiem? Ir pietiekami sazīmētas tās līnijas Rīgā? Ir vietas vispār? Manuprāt, nē. Tāpēc, kad pieņemsim, treneri runājuši, kāds, lai popularizētu badmintonu, pieņemsim, ielga zālēs vienkārši līnijas, bet daudz to vienkārši neatļauj, jo it kā pieraibina zāli. Par to es arī gribēju vaicāt vispār, kā tad to popularitāti vispār var uzlabot tādā gadījumā Jā. Latvijā? Man arī ir tāds jautājums. Nē, jo arī skolā tās badmintona raketes. Cik maksā? Es teicu, pirms tam, ieejot superveikalā, lielveikalā vienalga kādā badmintona raketu, tu zini, cik maksā vispār? Nē. Nu, bet ir gan jau, ka iekoda 5 eiro, vai ne? Nu, aptuveni, jā, nepērk tāds. Nu, nepērk, vai ne vispār? Cilvēks pērk badmintonu tikai, lai uzspēlētu vasarā pludmalē. Diemžēl, jā. Bet, nu, mēs varbūt varētu izdomāt tagad kaut kādu tādu formulu, universālo formulu, kādā veidā popularizēt sporta veidu. Nu, kā var popularizēt badmintonu? Nu, kā? Kā to izdarīt? Nezinu, manuprāt, varbūt, kad jābūt vienam kaut kādam spēlētājam, jābūt tiem panākumiem, kad badmintons tiešām kļūst populārāks, un tad cilvēki arī skatās pa televizoru, saprot, tas ir, tur ir kaut kādas iespējas, man arī jāpamēģina. Vai ne? Tu zinātnes pētniecisko darbu esi jau rakstījis? Rakstīšu. Par badmintonu? Jā. Ko nopietni? Jā. Nekā es uzminēju. Klausies. Badmintonā tāpat kā tenisā arī ir kaut kādas dubultspēles un jaukās dubultspēles? Jā. Ok. Tu tajās arī piedalies? Jā, piedalos, protams. Kā ir ar meitenēm? Ar jaukto dubultspēli? Nu, jā. Šogad Latvijas čempionātā nepiedalījos ar jauktajā dubultspēlē. Kāpēc tā? Jo nesanāca pārniec. Nesanāca pārniec? Nē, nepietika cilvēki. Kā ir ar meitenēm? Viņas arī tīri normāli spēlē Latvijā, jeb nu, tā kā man mamma aptuveni ar manīm vasarā? Nu, es domāju, ka jā, noteikti. Piemēram, Kristīna Šeferi un Ieva Popa un Monika Radovska. Viņas šobrīd trenējas ārzemēs un vāc punktus arī. Trenējas ārzemēs? Jā. Oho, tad jau klausies, nu, reāli laikam tiešām, nu, vienīgais, kā mēs varam to sporta veidu dabūt laikam presē un visur, tā kā mums ir Ernests Gulbis viens cilvēks, vai ne, tenisā, mēs uzreiz sekojam līdz tenisam, mums ir Andrejs Rastorgujos pašlaik, diemžēl, praktiski vienīgais konkurētspējīgais biatlonā, arī uzreiz visi sekojam nenormāli biatlonam, dukuri tie ir skeletonā, uzreiz sekojam skeletonā, kāpēc, lai nebūtu, piemēram, Niks Podos un Noviks badmintonā, lai mēs varētu sekot badmintonam? Ne? Es jau ļoti gribētu. Vai ne? Vēl tev ir krekals līdzi paņemts. Jā. Parādi man to krekalu, kas tur ir ar viņu. Tā. Podos un Noviks Latvijas. Šis ir izlases krekals? Šis ir mans personīgais krekals. Izlases krekli ir uz, piemēram, komandas čempionātiem. Tu ko pats viņam savu vārdu uzdrukāji, varbūt arī virsū? Jā. Jā, jo starptautiskos turnīros ir pieņemsim obligāti jābūt gan uzvārdam, gan valsts uzrakstam. Mm-hmm. Un tur ir konkrēti izmēri, nedrīkst būt ne pārāk liels, ne pārāk mazs. Ok, ir vēl kaut kādas speciālas formas vai kaut kas samlīdzīgs, speciāla apavi? Nu, apavi, jā, protams, ir pielāgot badmintonu un ražot speciālas firmas. Cik viegli ir nokomplektēt tādu formu, piemēram, vai tev visu pilnībā sponsors iedod? Nu, tas jau katram individuāli. Man to šobrīd problēma nav. Tikpat labi jau arī parasti sporta tarp to izdarīt. Mm-hmm. Klausies, tad, kad tu, piemēram, skolā vai ne, sēdi solā un vai arī iepazīsties ar kādiem cilvēkiem, kā šo, ko tu dari, nu es spēlēju badmintonu. Nav tā, ka pasmējās par tevīm? Nu, nav tā, nav tā. Skolā visi pazīstamie, visi, kas man pazīstam, visi saprot. Tā, nav negatīva attieksme. Jā. Novērtē, ka tu esi vispār Latvijas čempions? Nu, manuprāt, jā. Jā? Jā. Uzslavē, pasaka arī vecīt apsveic un tā un šitā. Zini, ka vienmēr sakot cilvēku, vai ne? Nu, pazīstamie, jā. Mm-hmm. Skolā tev pasniedz badmintonu kāds? Nē. Tu neesi prasījis sporta skolotājiem, kāpēc viņš to badmintonu nemāca? Es savu ZPD ieturos iespējams, ka pasniegšu mazajiem stundas badmintonu mācīšu. To es saprotu. Klausies, kā tu vispār sāki ar badmintonu nodarboties? Kā tu pēkšņi iedomājies 9 gadu vecumā es būšu badmintonu spēlētājs? Trešajā klasē gāju mācas pēdās, aizgāju uz basketbolu.
tur notrenējos gadu, bet sapratu, ka nu, nav īsti, tas nav priekš manis. Tad es domāju pamēģināt kaut ko netipiskāku, badmintonu, nav tik populārs, individuāls sporta veids un aizrauju. 9 gadu vecumā. Tu pamēģināji kaut ko netipiskāku. Jā. Nu, noteikti, ka vecākie bīdī, ne? Nu, palīdzēja, jā. Devu padomu. Ok. Šīs te badmintona bumbiņas, viņas arī atšķirās kaut kādā veidā kvalitātē? Jā, no kā noteikti. Vispār ražo šādas bumbiņas? Tur ir 16 spalvas. Viņām svars, vidēji bumbiņas svars ir aptuveni 5 gram. Un no zosu spalvām. No zosu spalvām? Jā. Tu trenējies kaut kādā veidā, varbūt individuāli arī ar tām raketēm un ar volāniņu kaut kādā veidā vispār individuāli var trenēties mājās? Mājās? Nu, jā. Tu var fizisko trenēt mājās, bet tā būtu jau labi, ja tev būtu treniņu partneri, ko tur dažādas kombinācijas atstrādāt treniņā, kas tev paceļ bumbiņas, kaut ko tā. Mhm, fiziskais. Cik cilvēkam ir jābūt fiziski attīstītam, lai viņš ar badmintonu nodarbūt? Manuprāt, badmintonā ļoti, ļoti liela nozīme ir fiziskai izturībai un kājām jābūt žiglām. Ok, tas nozīmē, tā galvenā fiziskā īpašība ir ātrums vai spēka izturība vai kas? Abi kopā. Tas, manuprāt, tas galvenais. Ir tā, ka tu pēc spēles esi tā nosvīdis, ka nu tikai? Jā, ļoti bieži. Tiešām viņš ir tik intensīvs, jā? Jā. Mhm. Vai tev, cik ir garākā spēle, ko tu esi aizvadījis? Domāju, ka ap stundu, bet tā precīzi nepateikšu. Vidējo spēles aptuveni kaut pusstundu, 40 minūtes atkarībā, cik seti, 2 vai 3. Mhm. Cik tev bieži Latvijā turnīri notiek? Tagad šobrīd ir tāda pauze neliela pēc Latvijas čempionāta, bet tūlīt, šī mēneša beigās jauniešu turnīrā piedalīšos Babalotas sponsorētā. Ok. Pašam ir kaut kāda līdzekļa jāiegūt, lai tu piedalītos šajos turnīros? Jā, dalības maksas jāmaksā. Lielas? Nu, kā kurā turnīrā ir lielāks turnīrs, tad ir daudz lielāka dalības maksa, pieņemsim, pieaugušo starptautiskie turnīri, to dalības maksa, pieņemsim, vienā kategorijā, pieņemsim, 30 eiro ir. Latvijā, pieņemsim, parastās sacensībās, tur ir salīdzinoši daudz, daudz mazāk par dalības maksa. Ir kaut kāda Grand Slam turnīra arī, kur pasaules labākie savāca? Jā, super sērijas ir. Tās arī tās vietas, kur var visvairāk punktus dabūt, bet arī, lai tu pieteiktos tām sacensībām, tev jau attiecīgi arī jābūt daudz augstāk reitingā ir. Tad tu ar savu tūkstošu, kur tur vietu, īsti nevar tikt? Noteikti nē. Ok. Vai ir atbalsts kaut kāds no valsts jūtams? Vai tu jūti kaut ko, ka tev kāds atbalsts, nevis, ka tev pašam ir sponsori jāmeklē, vai tev kāds sponsorē, bet kaut kur no valsts, ka tev pasponsorē, un tu jūti, ka, nu, kad ir kaut kāds atbalsts tam badmintonam, kas zina valstī, kas ir badmintons? Nu, tas, manuprāt, ir federācijai tās lietas jāpras. Es tik sīk nezinu, bet, manuprāt, varētu būt daudz labāk, vajadzētu būt tā. Nu jā, laikam mēs vispār Latvijā sportam varētu vēlēties daudz labāk. Badmintons laikam tādā pabērnu lomā, vai ne, pašlaik? Diemžēl, jā. Latvijā. Ok. Nākamais tāds lielais turnīrs, kur tu piedalīsies, kur mēs varam lasīt atkal, ka varbūt tu kļūs par čempionu. Un par čempionu nezinu, vai kļūs, bet... Kļūs. Kur būs? Šo pavasaru būs Eiropas jaukto komandu jauniešu čempionāts Polijā. Tur piedalīsimies. Mhm. Iespējams. Un visas šīs braukšanas uz Poliju un atpakaļ, tas ir no sauskām maciņa aizvēl kālērā ārā? Nu, parasti federācija brauciens uz Eiropas čempionātiem apmaksā visbiežāk. Nu, tad vismaz tās paldies Dievam, vai ne? Vismaz nav uz Poliju pašam jābrauc pa savu naudu. Ok, kad sākās Latvijas čempionāts nākamais? Sāksies būs kvalifikācijas kārtas, tā kā arī bija uz iepriekšējo, kad ir 4 posmi, jāpiedalās vismaz divos, un tāpēc tam uz fināla kārtu atlasāt 16 labākos pēc reitinga secīgi, kas ir piedalījušies tajos divos posmos. Cik ilgi iet tāds Latvijas čempionāts badmintonā? Šis viens posms? Nu vispār kopumā no sākuma līdz finālam, līdz tam, kad kronē čempionu. Kā, nu viens posms, tās ir divas dienas, pirmā ir vienspēļa diena un otrā dienā dubultspēles un jauktās dubultspēles. Un tad arī attiecīgi, cik tās kvalifikācijas kārtas ir 4, tad arī var sarēķināt un vēl fināla kārta. Mm-hmm. Cik spēlētāji vispār Latvijas čempionātā konkurē savā starpā, lai kļūtu par Latvijas čempionu? Nu šogad, kā jūs teicu, bija 16. 16? Jā. Un nākamgad? Nezinu. Domāju, ka līdzīgi būs. Katrā gadījumā tad tāds arī ir aptuveni tas profesionālo spēlētāju skaits Latvijā 16? Nu, es domāju, ka tādi, kuri... Tiešām augstā līmenī es domāju, ka jā, bet ir jau vēl, protams, spēlētāji mums kopā ir aptuveni ap kaut kādiem 400. Ap 400 spēlētājiem jā. Visā Latvijā? Nu jā.
ārpus Rīgas, tu esi kaut kur pabraukājis apkārt, piemēram, Ventspilī, Liepājā, tur vispār arī spēlēji tādu badmintonu? Kā jūs minēju sākumā, tad Siguldā spēlē nopietnāk, Valmērā, arī Valkā ir spēlēts Talsos. Mm-hmm. Tur ir arī tā kā labāk treniņa apstākļi, jeb tas nemainās īsti? Nu, īsti, manuprāt, tā nemainās. Un kā ir ar treneriem Latvijā? Pietiek vispār? Manuprāt, nē. Vajadzētu būt labāk, tad arī, domāju, būtu populārāks badmintons. Pieņemsim, lai tas badmintons popularizētos Latvijā, nav treneri, pieņemsim, kas Daugavpilī tur trenētu un tā, lai dažādās valsts vietās būtu, un tad arī cilvēki nāktu un būtu vairāk. Mm-hmm. Kādu tu redzi savu nākotni badmintonā? Nebūs tā, ka pēc diviem gadiem rekord pabeigsi skolu un būs tā, ka gribēsies atmest? Nu, es ļoti ceru, ka tā nebūs. Es gribētu sasniegt arī kaut ko vairāk par Latvijas čempionu titulu. Tā kā mēķi tev ir, cik es saprotu? Nu, jā. Pašlaik nav tā, ka jau ir piegriezies līdz kākam. Noteikti nē. Un pareizi ar sasniegumiem nāk arī laikam motivācija darboties tālāk, cik jā. Es saprotu. Ja mēs runājam par skolu vēl mazlietiņa, skolotāji arī tevi atpazīst kā Latvijas čempionu. Tu vispār stāsti kādam, ka tu ar badmintonu nodarbojies un ka tu esi Latvijas čempions reāli? Nu, es tā baigi ar to nelienu visiem nestāstā, ja kāds lasīts man ir prieks. Bet cilvēki interesi par badmintonu, piemēram, uz turnīriem, nāk skatīties to badmintonu cilvēks? Nu, Latvijā nē. Nu, cik spēlētājiem kāds draugs atnāk un tā pazīstamie. Bet tā ļoti mazo, ne? Jā. Tas gan. Dārgie skatītāji, nu, mums ir Latvijas čempions šeit studijā. Mums ir, zinām, to, ka badmintons nav tikai bumbiņas badmintons sišana pludmalē un savā pagalmā. Zinām, ka ir Latvijas čempionāts. Zinām, ka ir iespēja tikt vēl tālāk kaut kur uz priekšu Latvijas badmintons spēlētājiem. Zinām to, ka popularitāte nav diezko augst. Ko gan mēs visi varam darīt, ja ne kopistiski šo popularitāti nedaudz uzlabot? Un badmintons, kā mēs tikko arī uzzinājām, ir diezgan fizisks sporta veids. Proti, dargie vecāki, ja kāds no jums pašlaik skatās un domā, kur savu bērnu sūtīt trenēties, kāpēc nesūtīt viņu uz badmintonu? Ko tu pateiktu tiem vecākiem, kas pašlaik varbūt ir uz tādas robežas? Vai uz badmintonu, vai tomēr varbūt uz curlingu, vai uz basketbolu? Nu, tas ir individuāls sporta veids, viss atkarīgs no tevis, tevis paša. Un, manuprāt, tie ir tie galvenie iemesli, ļoti dinamiski un, manuprāt, aizraujoši. Kādiem ir jābūt rakstura īpašībām badmintonā? Noteikti neatlaidīgam un mērķtiecīgam. Neatlaidīgam un mērķtiecīgam? Jā. Nu ko, nu tad visi neatlaidīgie un mērķtiecīgie cilvēki esiet laipni aicināti sākt nodarboties vai vismaz arī turpināt nodarboties ar badmintonu. Paldies tev, Nika, liels, ka šodien atnāci pie manas uz studiju un lai tev veicās turpmākajās badmintonu sacensībās. Gaidīsim tev kā pirmo ranga numuru šeit atkal studijā pēc varbūt pāris gadiem, varbūt arī ātrāk. Paldies, dārgais skatītāji, ka skatījāties raidījumu Sports 24. Mēs būsim atpakaļ studijā jau ceturtdien 19. februārī pulksten 11. ar atkārtojumu 8. Atā!